Fredozaurus Rex. Dienas grāmata. Oi, nu to es uzliku tādu draisko foniņu. Šitā, ne, tāds no vodeviļas kaut kāds, ne, Broadway's mūzikla. Es nezinu, tas galīgi jums nepiestāvēs, varbūt kaut ko citu, jā. Tad nopietni vīri pie manis ir atnākuši, mēs principā jau visu aizkadrā izrunājām, tā kā es nezinu, vai jums kaut kas cienījumi klausītāji pāri paliks, jā, bet, nu, mēģināsim vēlreiz atkārtot. Man prieks atkal pie sevs ciemos uzņemt grupu Sigma šoreiz, divas trešdaļas no grupas pie manis ciemos, tas ir Jānis Ozoliņš un Kaspars, jā? Jā. Kaspars Lastovskis, tad ģitāra un nu, taustiņi, jā, un balss. Un, nu, principā, viss, jā, viss, kam vajadzēja, atnāca. jā, muzikālā pusē. Jā. Muzikālā. Un nu, vajadzēja arī, jo nu, ir jaunumi, jā, jaunumi. Pirmkārt, jaunums ir viena dziesma, bet tas vēl nav viss, protams, pavisam drīz tojās grupas jau trešais albums, tā Lēna Garas, tā sekoju jums līdzi, tā kā tas iznāk. Septiņu gadu laikā trešais albums, vai seši kaut kur tā. Trešais, jā, tas bet... ir ļoti labs rādītājs, tas ir mūsdienā. Jā, jā, bet mēs ļoti ilgi līdz tam pirmajam albumam gājām. Beigās tas pirmais albums, kā nu, daži rakstīja, bija tāds the best of no 10 gadiem. Nu, kaut kā tā sanāca. Tad tā, vēl pirms tam gandrīz. Nu, kopā mēs esam 17 gadus patiesībā, ļoti ilgi laiku. O, jums ir jūs veterāni. Jā. Nu, jā. Tā sanāk. Tā mēs sanāk. Tos desmit slēpjam un tad tagad rādam tos pēdējos. Labi, labi. Nu, protams. Jā, aizberga redzamo virsotnītī. Jā. Jā. Bet, nu, kā paši ar to virsotnītā stāpmienāt pēdējie gadi, nu, bijuši ražīgi. Nu, jā, ņemot vērā, ka viss te tādas lielās pauzes veseliem diviem gadiem, kas varbūt uzlikt tādu arī zīmokli. Pat tām jau apnītas runāt, ja, varbūt ja tās ar kaut kā var izņemt ārā, tāpat kā jūs 10 gadus. Jā, ja mēs pat tā, ja tās neņem vērā, tad ļoti ražīgi. Mums ir ļoti ātri un ļoti ražīgi praktiski divu gadu laikā arī viss ir tapis, jā. Kopš iepriekšējā albuma, kas bija 18. Gadā, tad principā mēs paspējām visu izdarīt un esam ļoti priecīgi par to rezultātu un jā, esam gatavi, kā saka, nākt klajā, rādīt un priecēt, cerams, ka tas priecēs arī citus un kā saka, ļaut citiem baudīt arī, lai šis laiks gan tāds grūts, bet tik un tā, cerams, ka kā priekstvēsneši, maziņi priekstvēsneši, Labi, es sapratu, viņi sapratu. Viņi sapratu. Jā. Tagad tāpatās ir modē burts mest ārā, jā, saīsināt, rakstot un tā, un patskaņas izlaist un tā. Sigma. Vai ir, tā būs tā pati Sigma, kas iepriekšējās divos albumos? Cik jūs esat mainījušies vai turaties pie iepriekš no spraustā kursa? Nu, jāmainās jau ir. Citādāk būs garlaicīgi klausītājiem. Un man liekas, ka šis ieraksts ir tāds, mēs varam iezīmēt tādas divas galējības, starp kurām mēs dreifējam. Viena ir ļoti liriska un tāda jutekliska, un otra, un tas būs dzirdams šajā dziesmā šodien, ko klausītāji dzirdēs, un otra ir tāda, nu es teiktu, nervozāka, mazliet psihadēliskāka, bet nu tā, nepārspīlējot šo vārdu, tāda jauniešu vārdu lietot draivīgāka. Nu, šis ir tāds trauksmaināks albums ar liriskām iezīmēm, un tas, ko mēs jau varam atklāt, mums ir pūšam instrumentu kvintets ierakstīts diezgan daudzās dziesmās, un tas piedod tādu lielu jaudu tam ierakstam, un tādā ziņā es domāju, ka viņš būs tāds, jā, ja mēs bijām tādi ļoti liriski, varbūt pirmajos divos albumos, tad šis būs tāds, ka var lēkāt līdz. Bet nu šī pirmā dziesma nav tāda galīga uz kūleņiem apstādījumos. Nē. Jā, šī ir tāda, nu, droši vien vajag sākt tā lēni un mierīgi, bet man liekas, dziesma ļoti piestāv šim laikam, kas pilns pārdomā, bet tai pašā laikā, nu, pats tas teksts, tas ir Montas Kromas dzejolis, ir, nu, tāds juteklisks, nu, kā divi mīlētāji sastopas lietainā dienā. Es kaut kā savā prātā visu laiku redzu esplanādi, ka tas notiek tur. Jo dzejos arī ir sarakstīts 60. Gados un tiešām sen, un viņai ļoti pārmet, kas tas vispār ir un kas tā raksta dzejoļus, tādus vienkāršus un tādus jutekliskus un tā nedrīkst un tā.
Bet nu, patiesībā mēs pavisam nesen Montai Kromai bija 100 gadi apritēji, un man liekas tikai tagad mēs esam atklājuši, ka vispār tāda dzejniece ir bijusi. Nu, mums ir tāds niķis ik pa laikam izmantot dzeju, un ne tikai tas mūsdienu, bet no visādiem laikiem. Un tad likās, ka nu, ja jau divi mīlētāji sastopas, tad es nevaru dziedāt viens. Tad vajag aicināt vēl kādu, un mums ir pievienojusies šajā ierakstā sniedz Prauliņa ar savu brīnišķīgi ēterisko balsi. Nu es, ja tā nedrīkst jau salīdzināt kolēģus ar tādiem ārvalstu mūziķiem, bet es teiktu, ka nu, tādā Latvijas mūzikas kontekstā es viņu sajūtu kā tādu Elizabeti Freizeri Latvijas kontekstā. Tiešām ir tāda ārkārtīgi saudabu un jā, ēterisku balsi. Par salīdzinājumiem un tādas citas mūzikas ietekmī, ja. Es pēdējā laikā sāku pieķeru sev, ka es sāku klausīties nu, kaut kādas ieteiku playlistes svešu cilvēku, ja, kaut kāds ārzemju mūziķi, kur mūzika es esmu klausījies, bet tā interesanti paklausīties, ko viņi mīl, no kā viņi ietekmējušies, un tagad tādas iespējas ir, un es saprotu, jums arī vienā straumēšanas servisā ir tāda neliela playlistīte, ja. Iekšā, un tur ir tās, nu, tās jūs katru saka, influences, jau dažas dziesmas, kuras, nu, kaut kā jūs ir, laikam, ietekmējušas, jā, un tad paskatījos, kas tur ir, St. Vincent, jā, tur ir Radiohead, jā, Davids Bovijs pat, un pat Kīni, jā. Ā, nu, tā playlist tur tāda interesanta, tur bija, jā. Mēs runājām par tām jaunības dienu ietekmēm, jo patiesībā par šo albumu, mums bija saruna arī ar mūsu albumu masterētāju Rajanu Moriju, kas ir kanādietis un ir Arcade Fire arī savulaik taisījis Funeral slaveno pirmo albumu. Brīnišķīgs cilvēks, profesionāls, un nu, mēs tā kautri viņam sakam vienā brīdī, ka mēs laikam īsti tādus paraugus nedosim, jo mums liekas, nu, ka mēs esam no tā izauguši ārā, un viņš tā pasmējās un saka, es nemaz ar negaidu. Nu, tā kā ir skaidrs, es dzirdu to materiālu, ka nu, tā kā ejam uz priekšu un izejam no tā, ko jūs esat radījuši. Bet šī playlist, jā, tur bija tā kā, ko mēs esam klausījušies. Kad viņi ir radīti? Viņi... Mums bija pirmā saruna par to, ka albums ir gaidāms. Mums ir Sigmas podcasts, ko var klausīties. Jā, tas ir arī varbūt vēl tāds par jaunu albumu. Un vispār mēs gribam tikties ar dažādiem māksliniekiem, ar ko mēs sadarbojamies šī albuma sakarā. Otra saruna ir ar Katrīnu Neibu, kas mums arī veidos videoklipu vienai no tālāk gaidāmajām dziesmām. Un tad arī tai pirmai sarunai runājot par to, ko mēs esam darījuši, tad mēs sastādījām tādu playlisti, ko mēs kādreiz klausījāmies, ko mēs varbūt tagad paklausāmies. Nu jā, St. Vincent droši vien ir no tā pēdējā, pēdējā laika mūzikas, vai nezinu, tur man šķiet arī... Vēl kaut kas varbūt parādījies vakar aizvakar, jo viss materiāls ir, un tagad, mēs šorējām piespērt reku no šitā, baigu foršēsi. Jā, bet nu... Kas jums tagad ir? Ir tad stopā, jā? Citi dažreiz atklāja, ka rakstot albumu, mēs te klausījāmies šo tad pīpauzēs reku to, varbūt kaut kas jauns ir parādījies. Kaut kas jauns, ko klausīties? Jā. Un nu, ieteikt arī, nu, mums klausīt. Nu, man tāds viens no atklājumiem, tas gan ir 19. Gada albums, ir Veizblada, sauc šo mākslinieci, arī amerikāņu dziedātā indija žanrā. Tā, ka vēlreiz? Veizblada. Veizblada. Jā. Un Titanic Rising saucās angliski šis te albums, nu, arī brīnišķīga balss un idejas. Nu, es domāju, ka klausītāji, kas meklē interesantu mūziku, es nekautrēšos viņu minēt, jā, kā tādu. Piemēru, bet vispār izpildītājs, mākslinieces ļoti daudzas kaut kā man personīgi ir sirdī iekrituši. Tāpat Fiona Apple arī dzen, tagad taču ir iznācis brīnišķīgais pēdējais albums. Man liekas, tik daudz interesants mūzikas, ka tik tā laika, tik daudz to dzirdēt. Bet cilvēki izvēlās klausīties neinteresanto pārsvarā. Ok, labi, tas par svešu mūziku un par citu mūziku, par jūsē jau tomēr parunāsim atkal mazliet. Par to pašu video jau pieminējāt garām ejot video versiju, nu bez tās tagad nekur, protams, un kā šoreiz ar to tikāt galā? Nu, mums bija brīnišķīga sadarbība ar jaunu kinorežisori Alisi Urtāni, kas tiešām uzrakstīja Sigmai un teica, man ļoti patīk jūsu mūzika un man ir jārada maģistratūrā diplomdarbs 3D formātā, vai es varu jums uzfilmēt klipu. Un tas bija tieši tik vienkārši, un mēs teicām, jā, forši, daram to.
Pašai man nekas nav jādara, viņi laiku ģemās. Jiem tomēr bija. Nē, nē, nu, mēs arī nācām tālkā, piedāvājot arī aktieru kandidatūras. Ir divi brīnišķīgi aktieri, Marija Linarte un Romāns Bargais, kas ir iesaistījušies kā varoņi šajā klipā. Un, un tāpat tas Gaujā, nu, tātad, kur ir vasarnīcu rajons, tādā vecā vasarnīciņā, pašas Alises vecvecāku vasarnīcā, un tad viņi tur uzstādīja to 3D kameru, jo tad visiem jāslēpjas, jo viss tiek filmēts visapkārt. Jā, pareizi. un jā, un tas stāsts tap, un tagad skatoties klipu, kaut kā nolasās vēl kaut kādi vēl citi līmeņi, jā. Bet, nu, man šķiet, ka tas stāsts ir interesants, un vēl ir interesants tas, ka 3D iespējas tad varam vilkt brilles, ja kādam ir, bet varam ņemt telefonu, mēs redzam tā kā visu telpu grozīties visapkārt un redzēt, un tas varbūt kaut kādu citu sajūtu iedod. Lai tā skatīšanās tad, nu, fiziski aktīvāka un apgrūtinošāka. Nu, teiksim, autobusā, tāpēc sākt. Jā, jā. Nu, tagad pie viss pie tā ir pieraduši, ka cilvēki kaut ko paši ar sevi runā pa ielu iedam un tur rokas izstieptas, kāpēc gaisā. Jā, par to, par tiem līmeņiem, kas piepeši atklājās, es tiem jūs piesakot pirms pāris stundām, kad solīju, ka pie manis atnāk Sigma, uzspēlēju jūs kūku, Marija. Kūku Mariju, ja. Un arī tur bija klips, diezgan iespaidīgs, atceros, un vispār arī tā dziesma ieklausoties tagad, pie šīs mūsdienu realitātēm, vai ne? Kā viņi izklausās, pilnīgi savādāk ir pie tā, kas notiek pašlaik pasaulē, par esāk sakot, te pat blakus, netālu no mums, ja kaut kā tāds stirpas pilnīgi izgāsta. Tā it kā nebija domāts rūcā. Tā ir. Nu arī šajā klipā, kad ir tā kā nolaistā vide un pēkšņi tā Marija mēģina nomazgāt to sviestu no sevs nost, un nav tā ūdens, un tas uzreiz kaut kā tā... Nu jā, kā varbūt jūtas divi mīlētāji 1000 kilometru attālumā no mums. Kaut kā man pilnīgi tas saslēdzās, bet tas bija tieši šai brīdī. Bet patiesībā jau dziesma ir gaiša, un tur nav tik skumju to noskaņu, kā varbūt pirmā brīdī tā varētu šķist. Un tagad par svarīgām tādām tehniski svarīgām lietām, jo kas varbūt svarīgāks par kādu parādīšanos, atrādīšanos ar koncertiem. Tie pavisam drīz kopā ar albumu, visu komplektā nāk virsū. Tas jau maijā, maijas jau nav vairs tā. Jā, 25., 26., 27. Maijā mums būs koncerti. Kur? Kur tas būs? Nu, Latvijas Mākslas akadēmijā. Bet ne pašā akadēmijā. Ja tas skaitās. Tas skaitās Mākslas akadēmijā, jaunajā korpusā, iekšpagalmā ir interesanta ēka. Un tad mums būs trīs koncerti ar brīnišķīgu mākslinieku atbalstu taps, scenogrāfiju Ievu Kauliņu un gaisa mākslinieku Oskaru Pauliņu. Bet pats galvenais, ka mums sanāks tāds mazs mini-festivāls, pat uz ko mēs aicinām klausītājus, jo katru koncertu ievadīs kāds mini-koncerts. Un pirmajā dienā, 25. Tā būs Sniedze Prauliņa, ar kur arī nāks, protams, uz skatuves. Mēs nodziedāsim šo dziesmu kopā, ko jūs dzirdēsiet. Otrā dienā komponists Platons Buravickis taisīs tādu techno ievadu elektronisku. Un trešajā dienā Nacionālā teātra aktieris Igors Šelegovskis, kas visiem pazīstams kā teātra un kino aktieris, izdos drīz savu hip-hop albumu. Un tad, tā kā viņš mums arī būs iesaistīts kādā lietā, tad mēs viņu aicinājam arī atskaņot nelielu koncertiņu pirms tam. Tā kā katrā no dienām būs tiešām iespēja satikties ar kādu no klausītājiem. Tas, kur noteikti es gribētu minēt to piebildi, ka pirmais būs koncerts ar sēdvietām, un otrais un trešais ar stāvvietām. Jo, Tehno, tu teici. Jā, nu tieši tā. Jo ir tiešām Sigmas klausītāja vidū, kas grib sēdvietas un ir, kas grib lēkāt. Nu jā, tā kā iespējas būs visiem, un biļetes jau var no šodienas iegādāties Aula LV. Nu, ko mēs esam sastāstījuši tik daudz, tagad cilvēkiem pilnīgi, tagad tas viss jāmēģina pie TikTok pieradušiem, tas viss sagremot, vai ne? Tas ļoti daudz informācijas bija. Tas gan, bet nu, paldies, ka atnācāt, un tūdaļ ar interesi metīsimies dziesmā, klausīsimies ļoti tāds pilnīgi, es izlasīju, pirms tas nosaukums arī tik tāds, kā
izrauts no vidus teikuma vai kā tik pievelk. Ir vēsas. Jā. Ir vēsas. Kas tur ir sākumā un kas tur ir tālāk, ja? Nu, tas mums jāklausās. Grupa Sigma sastāvā Jānis Ozoliņš, Kaspars Lastovskis bija pie manas ciemos grupa, kur ļoti nepieciešama, es tā teiktu, Latvijas jaunās mūzikas asins ritei, nu, medicīniski tagad aktuāli runājot, lai neveidojas trombi. Tā es varētu teikt. Paldies. Paldies jums, ka atnācāt un klausīsimies dziesmu. Sigma ir vēsas jaunums, bet lielākie jaunumi jau maijā. Vislabi. Paldies. Uz pareizā ceļa. Jūs klausāties Fredozaurus Rex.